autors Kārlis Zāle. Visu cieņu ir izveidojis šādu memoriālu. Bet principā Andrejs Zēdaks ir ainava arhitekts šiem kapiem. Un viņa koncepcija jau bija pirmā, jo pirmais jau bija ainaviskais. Tad tu pienāc pie vārtiem, un tad tev tā kā vilinājums, tā kā magnēts velk, nu tad es iešu iekšā. Un tad tu nāc par šo pārdomu ceļu, kas ir sakārtots katrā detaļā, katrā niansē, liepas. Latviešu folklorā liepas ir sievietes, mātes, meitas, kas pavada kaujā savus dēlus, vīrus, brāļus, jā. Skas tālāk jā, un uznākot, jā, šeit terasē, jā, varoņu terasē, ir 100 ozoli. Un ozoli, protams, simbolizē vīriešu spēku, jā. Un kas tad ir terases centrā? Terases centrā ir, nu, lielākais simbols no seniem laikiem. Uguns kā pavārda vieta, kā karavīriem, kuru sildīties kauja laukā. Kā tas vienā vētrā vai vienā sniega vētrā, vai kad ir lietus, jā, kā viņi nenodzies? Nenodzies. Kā? Bet kas tad tur tālāk? Un mēs it kā neredzam, jā, mātes Latvijas tēls. Bet mums liekas, ka viņš ir tūlīt gandrīz aiz uguns. Bet īstenībā... Šeit ir tā ļoti emocionālā robeža starp dzīvību un nāvi, ko ir pārkāpt. Un tur ir apbedīti mūsu karavīri. Un lai šie karavīri domāt, ka viņi guļ savā sētā, savā laukā, ir šie flokši. Vienkāršie ziedi. Tā kompozīcija, tā dramaturģija, viņi ir tik harmoniski uzbūvēta. Nu, šeit ir viss veidots, kā principā kā svētnīcā. Tad ikdienas cilvēks īstenībā varētu nākt arī šeit tā kā meditēt salīdzināt. Jā, citu daudz nāk. Un tas šeit pārkāpjot pāri kāpucām slieksnim, jā, caur vārtiem. Uzreiz iestājas tāds miers. Un man ir, lūk, man arī darbinieki, jā, tad rutiņi. Teiks, sveiki. Ja mājās esi slims, atnāk šite, man ir ļoti labi. Uzreiz atveseļošanās, man teikt. Taisnība, uzreiz slīp taisnība, redziet, nevaloja. Nu, varam tad ieiet iekšā, jā. Un projekti, ko arhitekti ir izplānojuši, tā jau ir tādi interesanti. Bet ir tā visi, kurš katrs nevar tikt iekšā. Nē, tagad. Mēs esam vārtos, un te ir lāps. Gaida ziemā. Tā īpaši. Šeis tas ir labi. Jā, jo ziemā. Ejot iekšā neiedomāsies, ka te augšā ir tā kā noliktavi. Jā, vispār. Mazas šauras strepes. Uj, te gan kustās tās mārgdišku. Korporācijas iet, un vidū mēs dzirdam pēkšņi tinkš, un skaņa, nu tāda, tā kā konservuņš, nu nav. Kā plīst. Viņai bija tik fantastiski dzirdēt tam zvanam skana, un redziet, viņš ir šeit saplīsis. Tagad absolūti ir procesā. Šī ir pārēja no viena vārtu tā pilona uz otru. Redziet, tad ģerbons bija, šeit otrā pusē bija ģerbons, kā viņš tika montēts, kā viņš tika nostiprināts, ja. Nu tagad roku jādod. Paga. Paldies. Wow. Aha. Redz, kur viņi ir. Un te ir cits rakurss un cits skatījums un Rikti koki, tiešām. Jā. Un redziet, viņi jau ieaug iekšā, un tā ir tāda milzīga problēma dārzniekiem. Un tad ir jāalgo alpinisti, kuri iet pāri un vēl kārā, un viņu saknes ir iekšā. Tā ir tāda liela problēma. Tas ir divreiz vai trīsreiz gadā, tas nav tā, ka... Redziet, ko viņi tur dara tajos brāļkapus? Viņi tak nekā nedara, redziet, ka bērzi noauguši. Mēs arī šeit, kur vairāk notiek lielāku ļaužu plūsmu, mēs tiešām tīram, redziet, tī ir tikai tā. Bet tur, kur ir mazāk, mēs atstājam tās sūnas. Un viņš ir tagad tāds sūnu paklājums, jā. Un viņam tiešām ir tāda, nu, tāda senatnes, uzreiz tāda piegarša. Pēc katrā pūksteņa tikšķa vecums. No visas Latvijas svētvietām, pilskalniem, kapavietām, kauju vietām 30. Gados jaunieši speciālās urnās ar ceremoniju šo zemi atnes iekšā. Viss Latvijas zemi tev ir? Visa Latvijas, no visas Latvijas. Faktiski šitien ir tādas tā kā trīs nometnes vairāk šobrīd. Viens ir tas, kas ir tur ar celiņiem, maliņas un kapus pilventiņi, redziet, gaisā stāvis, jā. Jāliek apakaļ.
Tāpat jaunās plāksnītes jāliek būs vietā. Bet tur arī kaut kādi jaunieši studenti skaties. Jā. Un jaunieši studenti arī tur ir piekabināti klāt. No celtniecības koledžas, restaurācijas katedras, jā, studenti. Un pašiem kapi nebaidās, ka kapos jāstrādā? Nē, šeit noteikti nē. Te patīkam. Te jau tie mūsu strēlnieki un karēji, tā atmosfēra ir tiešām jauka. Es tikko esmu sākusi mācīties restaurāciju. Un brāļu kapus restaurē, tas ir wow! Piemēram, ir laiks, kad viņiem jāiet pusdienās, vai arī laiks, kad viņi beidz darbu. Es saku, nu, viss varēt beigt. Nu, nē, man jāpabeidz šitais, un es vēl gribu tur to izdarīt. Es to biju plānojis darīt, un tā, ka pie cilvēka labprātīgi paliek ilgāk. Šitas ir droši? Jā, šis ir droši. OK. Pagaid mani. Kāda tā? Laikos. Ko jūs atklājat šeit noņemot? Patiesībā izskatās, ka visticamāk to konstrukciju ir lika tā, ka vispirms karināja to šūnakmeni. Tālāk viņam tādas enkuras ieliek, un starp šīm plāksnēm pildīja šo te mūri. Ā, ir divas šūnakmeņa plāksnes, un tie pilda ar cementu, tā kā no akmeņiem. Visbiežāk tā arī to darīja. Kaut gan šajā gala sienā ir redzams daudz arī fotogrāfijas, kur ir tomēr vispirms mūrs un pēc tam ir karināts. Ja? Bet daudz kur depozitoriem, sānu sienām, visam. A tā mūsdienās nedara, jā? Nu, mūsdienās tā nevajadzētu darīt, jā. Mēs jau neko jaunu, teiksim, tehnoloģiju īpaši tā neienesam, jo restaurācijas jau princips skan tā, ka mums jāizmanto esošās. Bet mums ir jāizpēta, kā toreiz viņi taisīja, un tas viss jākopē. Tātad tas nav šūnakmens, tas ir kaut kāds pielietojums, ko uztaisi, lai izskatās kā šūnakmens. Jā, mēs jau rekur, tas ir cits materiāls, ko mēs šogad esam pielikuši klāt. Un tagad mēs bišķiņ tā pacaurumosim viņu, lai viņš izskatās arī pēc faktūras. Tad jūs taisat šūnakmeni. Jātaisi, lai izskatītos, tas kā tie caurumiņi tuvāk, tālāk. Raidījums te labo māti Latviju brāļu kapos. Brāviens! Vienmēr kaut kur jākāpj. To ģērboņus pirmos, kad cēlām nost 30, tanī pusē, kas ir. Bija tā, no apakšas izskatījās, nē, nu normāli tur tā, nu. Tāda regulāra, tāda, teiksim, nāprūpa, kā vienmēr tur netīrās virsmas, tur daži pievēdzoņi, tā kā uzkāp un kas aprēt, ka tie ģērboņi var arī nokrist. Jā. Ja godīgi jebkurā brīdī, jā, viņi visi vaļā tur kaut ko tur uz pāris enkuriem tur karājās. Tur, nu, var redzēt, kāda bija arī šī puse. Nu, jā. Latgalē jau ir tīra. Latgalē jau ir smuka. Bija skaistumkopšanas procedūras mātei Latvijai. Nu. Viņai bija uz sejas māla kompresa. Kāpēc? Lai izskatās jaunāks, smuklāk. Nē, bija šie zaļie vārdi notecējumi bija uz sejas, kas ir no tās cepurītes. Jā, un tad ir tāda metodika, kad šos var sāļus ņem. Ar māla kompresēm nost. Viņa reāli bija uz sejas tādas kompresijas. Reāli sejas bija māla kompresa, jā. Ir tas vecais šrifts, kas nav nevienā programmā, tas kā agrāk, tad viņš, redziet, ir salikums, ja? Viņš tiek apstiprināts. Re, kur viss apstiprināts. Viņš ar parakstiem apstiprināts, ja? Tātad tālāk uz speciālas līmplēves šeit izgriež šo matricu un liek uz automātu, teiksim, lai viņš iegravē. A cik milimetru dziļš viņš aptuveni ir? Viņam, lai pareizi kristu ēna, viņam jābūt tik dziļam, cik burta platums, lai sānis kā gaisma būtu vienmērīgi tie burti, lai viņa tā ēna aizkristu priekšā. Kas tā pa galvu? Tas ir zēnieks vai ar svācietis. Tas ir makets? Tas ir makets, jā. Redziet, sākās ar mazo metu, jā. Tad viņam tiek salīmēts tas bāzīts, viņš tiek noskanēts tad putaplastā pēc tam. Tiek izgriezts, viņš ir palielināts, ja?
Un tad viņš akmens tādā sienā, teiksim, tiek pārnesti punkti. Es redzētu, kur viņš ir. Jau jā. Kapitālā akmenī. Daguns tāds ar visām rieviņām. Cik, piemēram, pirms 100 gadiem ilgu laiku prasītu šādu ojā ar vāciešu piemēru izbūvi? Tāda viņa varētu apmēram, nu, tur būtu gadi, teiksim, gadi. Un tagad jums cik ilgā laikā? Tagad apmēram 3 mēnešos mēs radījām šo tēlu. Pirms Čaka Norisa viņš jau bija? Es domāju, ka viņš jau bija pirms Čaka Norisa. Izskatīgs Čaks. Man patīk šeit. Ļoti. Akmens apstrādi ir tāda. Smalka padarīšana, jā, un ja kāds grib pateikties, viņi atriebjās, teiksim, ar nedēļas pārstrādāšanu. Kapos viss ir kārtībā, bet nesen bijām Purvciemā, kur kultūra tā vienkārši nav. Bet ir cilvēki, kas kultūru šeit veido paši. Jums ir jāatrod šis grābeklis, jānofotografējas ar to, jāieliek visos mūsu izmestajos sociālajos tīklos, un tad tas jānoliek atpakaļ. Ja tu satiec dārza saimnieci, tad viņi tev varbūt iedos vēl kaut ko.